Re, viss ēters ir te! Iepirkumu uzraudzības birojas aizliedzis autotransporta direkcijai slēgt līgumus par samieriskā transporta nodrošināšanu 7 reģionālo autobusu tīkla daļās, jeb lotēs. Tas gan nenozīmē, ka iepirkums ir pārtraukts. Autotransporta direkcijai uzdots pārvērtēt lēmumu un tad pieņemt jaunu. Plašāk stāsta Zando Zola Balode. Konkursā par sabiedriskā transporta nodrošināšanu līdz 33. Gadam 7 lotēs, jeb reģionālo autobusu tīkla daļās, autotransporta direkcija bija saņēmusi 55 pieteikumus no 14 pretendentiem. 5 no pretendentiem konkursa lēmumu apstrīdēja. Uzrunājām vairākus pretendentus, kuri vienlaikus gan paši apstrīdēja konkursa rezultātus, gan pašu uzvara, kādā no lotēm tika apstrīdēta. Viņi situāciju komentēt nevēlējās, tikmēr Rēzeknes autobusu parks, kur uzvara apstrīdēta, norādīja, ka pretendējuši uz darba turpināšanu maršrutos, kurus paši apkalpo jau vairāk nekā 50 gadus. Citi pārvadātāji uzskatā, ka nepareizi novērtēja mums, ka mums bija daudz kļūdas, bet tomēr biroja tā neieskata, nezin, kā mums ir kļūdas. Iepirkumu uzraudzības birojas norāda. Pretendenti, piemēram, sūdzējās par nepamatotu lētu piedāvājumu no konkurentiem, par tehniskā piedāvājuma atbilstību autobusu nomaiņas plāniem, arī par Krievijas izraisītā kara ietekmi uz iepirkumu. Bija pretendenti, kas uzskatīja, ka situācija ir tik krasi mainījusies, ka iepirkums jāsāk no jauna. Iepirkumu uzraudzības birojas savukārt secināja, ka iepirkums nav jāpārtrauc, taču pasūtītājam, jeb autotransporta direkcijai pieņemtais lēmums ir jāpārvērtē un jāpieņem jauns. Viens no iemesliem pašas autotransporta direkcijas, jeb pasūtītāja nekonsekvence lēmumos. Saistīts ar to, ka ar pretrunām pašu pasūtītāju lēmumā, jo vienās daļās pasūtītājs tos pašus apstākļus bija atzinis par tādiem, kas ir pamatot, lai iepirkumu turpināt un pretendentu nenoraidīt. Savukārt citās daļās tās pašas izmaksas bija novērtējis tādas, kas nav adekvātas un kuru dēļ pretendents ir jānoraida. Autotransporta direkcijā norāda, ka vēl nav paspējuši pilnībā iepazīties ar apjomīgu 84 lapušu dokumentu, ko saņēmuši no iepirkumu uzraudzības biroja. Taču uzsver, ka liela daļa sūdzību atzītas par nepamatotām. Mēs zinām, ka lielie iepirkumi vienmēr ir apstrīdami. Mēs ar to esam rēķinājušies un šobrīd es nevarētu teikt, ka mēs esam kaut kādā īpašā situācijā, kas ir neraksturīga kaut kam. Autotransporta direkcijā uzskata, ka konkursa rezultātu pārskatīšana neietekmēs jaunā līguma slēgšanas termiņus, līdz ar to arī pasažierus. Piebildīšu, ka līgums ar konkursa uzvarētājiem tiks slēgts uz 10 gadiem līdz 33. Gada beigām. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.